Tātad, kāda ir atšķirība starp šīm divām ķēmēm, mazo un lielo šķīpsnu izdalīšanas ķēmēm? Paskatīsimies praktiski, kur ir šī atšķirība un kā pareizi dalīt. Sāksim ar lielo. Aptuveni centimetru biezs dalījumu. Dziļums. Ieliekam ķēmi pie pašām saknēm un it kā viņu paceļam augšā. Un tajā pašā laikā ar pirkstiem nostiepjam šo te šķipsnu, un jūs ļoti labi redzat, kā viņš sadalās divās daļās. Un šis dalījuma dziļums, tieši šis centimetrs, nodrošina to, ka mēs varam strādāt ļoti tūpi pie galvas ādas. Protams, uz manekenu galvas āda nepadodas, bet reāli dzīvam cilvēkam, dēļ tā, ka mēs nostiepjam šo te šķipsnu, galvas āda padodas un mēs varam praktiski uzklāt no pašām saknēm. Kas attiecās uz mazo ķēmi, šeit ir būtiski, ka dalījumam ir jābūt ne dziļākam, ne biezākam kā 5 mm. Ja būs dziļāks vai biezāks dalījums, attiecīgi mēs nevaram strādāt no pašas galvas ādas. Tieši tā pati schēma, liekam ķēmi pie pašām saknēm, kā nostiepjam šķipsnu, pagriežam ķēmi un jau uzreiz sanāk, ka šī šķipsna sadalās divās daļās. Ar pirkstu atdalām un ķēmis kātiņš palīdz sadalīt šo šķipsnu. Ņemot vienu foliju, tad praktiski no galvas ādas tas arī ir iespējams galvenā. Ja mēs tomēr esam iznēmuši, ka gribam ņemt biezāku šķipsni, paņemsim kādu aptuveni centimetru šķipsnu, dalījums tieši tāpat pieliekam pie saknēm, nostiepjam, pagriežam, ar pirkstu atdalām, kā tam palīdzam, bet šinī gadījumā liekot foliju, nu jūs labi redzat, vismaz 5 mm. Tie 5 mm, ko mēs pielikām klāt pie ideālajiem 5, mums arī paliek nost no saknēm un visdrīzāk, ka tas neizskatīsies ļoti labi, tad, kad mēs to visu pabeigsim. Jā. Tas pats attiecās arī uz lielo ķēmi, bet lielo ķēmi jūs nevarat strādāt ar dalījumiem, kas ir dziļāki, piemēram, par centimetru. Jā, ar nosacījumu, ka mums mērķis ir strādāt no pašām saknēm. Ja nē, tad, protams, kāda runa. Mēs varam kombinēt tehnikas. Piemēram, šis te dalījums, kas ir aptuveni 1,5 cm biezs, ja mēs viņu gribēsim likt folijā, mēs nevaram strādāt pie pašām saknēm, to ļoti labi var redzēt, bet te pašā laikā, ja mēs gribam kombinēt tehnikas, un mēs tātad esam izdalījuši, un mēs gribam pielikt klāt nedaudz šatuši, lai būtu vēl maigāka pārēja, tad, protams, ka 1,5 cm dalījums ir ok. Mēs nestrādāsim tāpat no pašām saknēm, atspraužam un strādājam. Mums būs aptuveni centimetrs nost no saknēm, ko ļoti, ļoti maigi sapludinās šis te kasījums. Rezultātā efektam vajadzētu būt ļoti, ļoti jaukai, maigai pārējai no saknēm uz balinājumu visā garumā.